aicināšu priekšstādātāju Valentīnu iesist pēdējo dēli, ieskrūvēt pēdējo dēli, ka šis tilts ir tapis tieši 2012. gadā. Pēc vairāku mēnešu ilga darba, saskaņošanas procedūrām, labiekārtošanas un būvdarbiem, Ikšķele iegūsa vēl vienu sakārtotu vietu – trošu tiltu par Mazās Juglas upi. Šeit ir saimnieciskā kārtā, pa ļoti saprātīgām naudām tapis atjaunots trošu tiltiņš, reizē ar pievadceļu, kas ir, kā iepriekš teicu, mūsu apmeklētājiem, mūsu interesentiem, lai varētu labāk pārvietoties. Arī visi šis trajektorija sakārtota. Šis darbs nav vienkārši. Būves pamati liecinot, ka pirms Pirmā pasaules kara šīs bijis pārbraucams tilts ar lielu celtspēju. To kara laikā uzspridzinājuši latviešu strēlnieki, mēģinot aizturēt vācu karavīrus. Tuvēja apkārtnē notikušas sīvas kaujas. Ikšķeles novada pašvaldības pārstāvi norāda, ka šajā vietā izveidojas turisma taka, kas savieno Ikšķeli ar Tinūžiem un ļauj iepazīt novada vēsturi. Ja turists ar velospēdu vai kājām gājies iet no Ikšķeles, viņš iet pa Pirmā pasaules kara cīņu vietām. Tie ir kapurāmuri viens, kapurāmuri divi kapi. Tad Liepāda ir kapu garām, tad viņi tālāk Pikalnes salaspils teritorijas kapi, Auziņa salaspils teritorijas kapi. Ieguldot aptuveni 5000 latu, Ikšķeles pašvaldība, kā saka, nošāvusi divus zaķus ar vienu šāvienu. Ne tikai sakārtota dzīves vida lauku teritorijas iedzīvotājiem, bet arī novads padarīts turistiem pievilcīgāks un ērtāks. Laura Liepiņa, Zanda Tereško, Toms Ezerietis, Ogres televīzija.